basketbols vairāk kā dzīve. Tas viss kopā ir tāda tā panākuma atslēga kopā komanda. Sezonas sākumā mēs bijām ļoti skeptiski. Izdevās sākumā viss pārsteigt ar savu labo sniegumu, ir pārējos pretinieks, un neviens jau no mums to negaidīja tik labu sniegumu. Jāpild visi, visi, ko viņš saka, un tad viss kārtībā. Gribējās bez zaudējumiem pamat turnīru, bet nu, kā jau nu, zaudējumi arī jātiek pāri un jāspēlē vienkārši. Komandas sniegumu var vērtēt kā labu. Sevišķi vēl šodien vinnējām stiprs pretinieks un droši vien šitā uzvara mums jau nākošajā otrā aplī arī nāks līdzi. Mums bija tāda plus cerība tik pirmajā sešniekā, bet mēs tagad visticamāk būsim otrā vietā pēc pirmā aplī. Nu, tāds stipri negaidīts pārsteigums patīk. Viss ļoti labi spēlē. Prieks. Oi, mēs esam ļoti draudzīgi saliedētas tādas, kā atmosfēra baigi labā. Mēs jau tik pat jaunākā komanda, esam viennozīmīgi. Nu, treniņos jau nekādu patīkamu pārsteigumu nav, tur ir darbs. Kā treneris teiks? Patīkamie pārsteigumi jau ir uzvaras. Cevišķi viņas uzvarējām Ventspils komandu, kur bija pagājuši gadu šīs līdzes čempioni. Tāpat uzvar pār studentiem. Grūta spēle bija Daugavpilī izbraukumā. Jābūt disciplīnai.